Čau, ir 62. diena, un man kā reize ir tieši 62 centi. Un šodien triks atkal būs par naudu, jo nes kāpēc visiem patīk naudas triki. Un vakar parādīju triku, kā var tā kā nopelnīt naudu jūs, un es kā var nopelnīt naudu. Šodien parādīšu, kā tā nauda pazūd. Daudz man vienmēr saka, Edžu, tu savos trikos jau vienkārši izmantojot triku lietas. Bet tā galīgi nav, ja? Šajā trikā, teiksim, izmantošu šo pavisam parasto zilo vērtīti. Kas tur īpašs? Vienkārši parasta lietiņa. Tā, un ielikšu tajā 1 eiro. Es arī paņemšu savu plaukstu un skatieties. Un nauda ir pazudusi. Vispār stulpi. Ko tik dara? Ai, būs vien jāizmanto. Paņēsim šo te, un nauda ir atgriezusies. Sveika un laimīga. Juhu! Biju jau satraucies. Kā saka, Eiriku nekrāsi, pie miljona netiksi. Vai kaut kā tā. Žetonu vakar laikā noslēpu naudu. Nākošajā dienā neatcerējos, kur liku. Atcerējos tikai to, ka acu augstumā. Šodien atradu. Zem ledusskapja. Labi, čau.